Svarīgākais, kas ir jāievēro veicot holesterīnu un glikozes testu, ir pirms tam, nu, glikozē tieši svarīgi, pirms tam neēst vismaz 3 stundas, ja ir iespējams. Ja mērījums tiek veikts no rīta, tad, protams, cilvēks atnāk, viņš brokastis nav paēdis, un tas rezultāts vienkārši ir precīzāks. Jo holesterīnam tas rādījums uzkrājas, nu, tā kā kas parādās, kas ir ēsts pēdējo 2 nedēļu laikā, apmēram nedēļas cukurs ietekmējas, ja ir ēsts, piemēram, ja jūs paēdīsiet, tad tas rezultāts var pat būt līdz 11. Normas cukuram ir no 3,3 līdz 6,0 milimolī uz asinīm, jā. Un holesterīnam līdz 5 būtu tas vēlamais. Mēs nosakam kopējo holesterīna līmeni asinīs, un tam būtu jābūt līdz 5. Nu, redz, ar tēju un kafiju ir tas, ka jā, kad arī cilvēki saka, kad es dzeru kafiju, piemēram, bez cukura, jā, bez piena, bez cukura, bet kafija, tas ir tās vielas, kas ir kafijā, tās vairāk tā kā tad ietekmē holesterīnu. Jo, ja ikdienā tiek lietot daudz kafiju, tad var būt, ka holesterīns ir paaugsti, nu, tā kā paaugstinās. Stress, kafija, smēķēšana, maskustīgs dzīvesveids, tie ir tie faktori, kas, un noteikti ir ēdienu, tā kā grupas kausēts, siers, majonēze, olas, piemēram, nu, vat, cilvēks saka, nu, man garšo vista. Un viņš arī, piemēram, izvērot vai vistu, apētās vistas ādiņu. Tā, nu, tas ir diezgan treknis un tā. Un tad arī nav brīnums, ka tas holesterīns paaugstinās. Cilvēks pie mums atnāk un holesterīns ir virs tā 5 normas, piemēram, 6 ar pusi, 7 un cilvēks ir jauns. Arī gribēju pieminēt to, kad ar vecumu tā norma paceļās. Tie līdz 5, tas ir, piemēram, nu, gados jauniem cilvēkiem, kas būtu tā kā ieteicams, lai tas holesterīns būtu līdz 5, bet ar vecumu tā latiņa paceļas augstāk. Mēs arī, piemēram, sākam, nu, gados atnāk sievieti 85 gadi, un es neteikšu viņai, ka jums jābūt līdz 5, ja, jo tomēr, nu, asinsvadi ar vecumu paliek trauslāki un tā, tad mēs sakam, ka nu, 6 kā ar 2 vēl skaitās tā kā normāli cilvēkam gados. Un ja viņa man saka, ka viņa lieto zāles un ir bijusi pie ārsta, bet vienalga nekādīgi nevar samazināt to līmeni, tad mēs iesakam, jā, aptiekā vai uzturlīdzekļu veikalos var nopirkt ķiploku kapsulas. Tur ir vienkārši dienas deva, viena kapsula dienā, kur ir koncentrēti ķiploku sula, nu tā kā kapsulā. Un cilvēki, jā, kas ir bijuši pie mums, un mēs viņam esam ieteikuši tās ķiploku kapsulas, viņi atnāk pēc mēneša, un tas rezultāts tiešām samazinās. Un tātad, ko mēs varam darīt, lai mēs būtu priecīgi un veseli? Lai mēs būtu priecīgi un veseli, mums ir jādzer daudz šķidrumus, aktīvi jākustās, jāsporto, nedrīkst smēķēt, lietot alkoholu, jābūt smaidīgiem un laimīgiem un jāuzturās svaigā gaisā. Šodien ir laba diena, lai jauki pavadītu laiku ar cilvēkiem, sportīvi, sportojot un mīliet sevi. Un savu sirdi un būs jau labi. Gan jau būs labi.